Re, viss ēters ir te! Eksorcisms par raudāšanu uz skolu nedrīkstiet, jo mācību programma ir vēlnišķīga. Šādai vecāku attieksmē pret saviem bērniem un ne tikai uzmanību pievērsusi sociālā kampaņa Nesadzirdētie. Šonedēļ to atklāja biedrība Open radošais centrs. Interviju ciklā plānotas sarunas nevien ar cietušajiem jauniešiem, bet arī ar sociālo dienestu darbiniekiem. Par to plašāk stāsta Ilja Kozins. Mani turpināja turēt, sist pret sienām, un pēc tam atkal bija konflikts. Mamma piesēda tēvu un teica, ka tā esmu es, kas viņu provocē uz tādām darbībām. Teica, ka viņš mani ļoti mīl. Šādas pēdiņās mīlestības izpausmes piedzīvoja kāda jaunieta, kura anonīmi ar savu stāstu dalījās interviju cikla Nesadzirdētie pirmajā sērijā. Tā ir sociālā kampaņa ar mērķi pievērst uzmanību jauniešu problēmām. Piemēram, sadzīvē ar vecākiem, kuri netic zinātnē un liedz apmeklēt skolu it kā vēlnišķīgas mācība programmas dēļ, vai kuri neļauj ēst bez viņu klātbūtnes. Viņi varēja pagatavot divas lielas vakariņas, bet man, piemēram, četros naktī jau negribējās ēst. Viņi bieži vien lika man ēst gan pirmās, gan otrās vakariņas. Citādi kāds no vecākiem apvainotos un būtu skandāls. Pēc tam viņi man pārmeta lieko svaru, jo es pārāk daudz ēdu. Taču tieši tajos brīžos es neko nevēlējos ēst. Es vienkārši gribēju gulēt. Bija gan bailes kaut kādā ziņā par vienkārši klausoties, ka cilvēks nevar paēst, uz dusmām, uz kaut kādu pat agresīvu sajūtu bija tā, nu, intervējot tieši, ka tie dusmas, ka kā var pret bērnu tā izturēties, līdz pat žēlumam un priekam, ka tas viss beidzās un beidzās veiksmīgi. Savos iespaidos pēc intervijas ar jaunieti dalās projekta Nesadzirdētie autors Mārtiņš Oto. Viņš uzskata, ka sabiedrība ir daudz ērtāk neiesaistīties, ja ir informācija par problēmām kādā ģimenē. Ilgtermiņā šādā attieksmē esot ļoti kaitīga. Šo projektu Mārtiņš īsteno kopā ar biedrības Open radošais centrs vadītāju Ediju Klaišu. Viņš ir izveidojis centru tīklu, kur grūtībās nonākušie jaunieši var atrast drošu vidi, lai pavadītu laiku. Šie pusauģi nāk gan no nelabvēlīgām, gan no pārtikušām ģimenēm. Bieži vien viņi paliek ārpus sociālo dienestu redzesloka, jo nevēlas, lai viņus identificē. Taču arī dienestu lauciņā ir problēmas. Sistēmā ir ļoti daudz cilvēki, kuri vēlas darīt un grib darīt, bet viņiem tātad, nu, sistēma tā īsti neļauj to darīt, jā, jo, nu, tur ir kaut kādi rāmi un tā tālāk. Tāpēc uzskatu, ka ļoti daudz nesadzirdētie ir arī tie paši sociālie darbinieki. Projekts Nesadzirdētie ir idejiskais turpinājums citam biedrības projektam Es esmu mēs, kur tika atspoguļota 6 jauniešu stāsti par fizisko, emocionālo vardarbību un citām problēmām. Ilja Kozins, Ivo Župickis, Latvijas televīzija.